Kad bērns nonāk slimnīcā, milzu satraukums ir ne tikai mazajiem pacientam, bet arī viņu vecākiem. Lai ierašanos un uzturēšanos ārstniecības iestādē padarītu iespējami mierīgāku, bērnu slimnīcā pacientus tagad sagaida brīvprātīgie. Viņi palīdz orientēties slimnīcas telpās, izklaidē bērnus un runā ar vecākiem. Bērnu slimnīca aicina pieteikties un kļūt par brīvprātīgajiem, nedēļā ziedojot dažas stundas savu brīvā laika, lai palīdzētu citiem. Ulds Birziņš stāst vairāk. Džordžs šogad 1. septembrī uzsāks mācības skolā. Tomēr tieši pirms svinīgā notikuma viņš ir nonācis bērnu slimnīcā. Ja es spēlēju futbolu un man ieslīdēja kājās un samirkšķīju kāju. Lai Džordžam slimnīcas apmeklējums būtu patīkamāks, talkā nāk Undīna Beatrise Kauliņa. Viņa ir Bērnu klīniskās universitātes slimnīcas brīvprātīgā, kur ar Džordžu aprunājas un piedāvā krāsojamo grāmatu. Izkrāso, jo... Ziediņam patīk košums un krāsas. Es pati kā bērns biju šeit ļoti, ļoti bieži. Diemžēl tāda man bija pieredze, viskaut kādas traumas un viss, un es atceros, cik grūti tas ir būt īpaši pusauču vecumā un vienai šeit. Un es vienkārši vēlējos veicināt to komfortu, lai nebūtu kā man bērnībā, kad tu nobīsties no ārstiem un slimnīcas. Kopš janvāra bērnu slimnīcā darbojas aptuveni 30 brīvprātīgie. Piemēram, Undīna studē medicīnu, savukārt liela daļa citu brīvprātīgo ir tēti un mammas bērniem, kas kādreiz nonākuši slimnīcā. Ik viens no viņiem ir gatavs nedēļā ziedot pāris stundas savu brīvā laika, lai palīdzētu citiem labāk justies ārstniecības iestādē. Pienākumi, kā es saku, ir jābūt labajam gariņam, ir jābūt auklītei, bieži vien netik ļoti pašam tam bērniņam, bet jābūt auklītei vecākiem, jāpalīdz viņam norentēties, jo nu, tādās krīzes un stresa situācijas mēs visi zinām, kad varam neieraudzīt lietas, kas ir tepat acu priekšā. Tad, ja bērns atnāk ar sāpēm, viņš ir miegains vai ar augstu temperatūru, un arī vecākam šķiet, ka bērns nevēlēsies komunicēt un nevēlēsies iziet uz kontaktu kādu, tad pēc brīža bērns smaida, viņš par šīm sāpēm aizmirst. Un šis arī rada to īpašo pieredzi un to gandarījumu sajūtu. Šobrīd brīvprātīgie darbojas neatliekamās palīdzības uzņemšanā, bet slimnīcā ir plāns nākotnē viņus novirzīt arī uz citām nodaļām. Mēs rīkojam dažāda veida apmācības par komunikācijas rīkiem, par empātisku komunikāciju, tā kā šie ieguvumi ir apusēji. Džordža māmiņa Zana ir priecīga par brīvprātīgo palīdzību, kas palīdzēja dēlam pirmajā slimnīcas apmeklējumā mazināt satraukumu. Brīvprātīgie uzreiz bija klāt un palīdzēja mums atrast viss, kas ir, kur mums jāiet, kas jādara. Un, protams, ka tādā situācijā mums nebija līdz arī nekas no mājām, ko darīt. Mums piedāvāja foršu grāmatiņu, kur viņš var tagad pavadīt laiku, kamēr mēs gaidām, ka mūs pieņems ķirurgs. Tā patīkam katrā ziņā, cik nu var patīkam būt slimnīcā laikam. Par brīvprātīgo var kļūt tik viens interesants no 18 gadu vecuma, piesakoties Bērnu klīniskās universitātes slimnīcas mājaslapas sadaļā Vakances. Ulds Birziņš, Mārtiņš Avots, Latvijas televīzija.